Skatītājos sēž neprecētās meitas. Reci, uzreiz pašas rokas pacēla. Čaļi paskatamies tā. Kuras meitas jums pie sirds iet? Nerodīja roku, viņas apriecāsies. Kādai viņai jābūt stāsti? Nu tā, lai... Nu tā, tu paskaties, jā? Mhm. Tā ieskaties dziļi dziļi acīs. Tā ir. Nu, kur jāieskaties? Skaties. Acīs. Acīs, Artur, jāskatās. Acīs, Artur. Pēc tam skaties, kas viņai vecāki. Nu, acīs ieskatījāmies, jā. Ieskatījos acīs, jā. Un zini, un kad šeit sāk kņudināt, tad ir. Ja nekņudinā, nu tad nezinu, tad varbūt vēl kaut kur jāskatās. Bet ja pietiek tikai ar acīm un sāk kņudināt, tad ir baigi labi. Man par šito jāpadomā. Paldies, puiši. Paldies. Paldies.